Labdien, dārgie skatītāji! Šodien atkal sestdiena un klāt raidījums Finanšu un nodokļu labirinti. Šodien var teikt tā, kā neierasts, runāsim ne tik daudz par nodokļiem, bet vairāk par to, par finansēm, par finanšu lietām un varbūt vienu no segmentiem, kā Latvijā uzņēmēji varētu attīstīties un gūt kādu peļņu, lai varētu šos nodokļus samaksāt. Tāpēc esam aicinājuši viesi studijā Baltic International Bank valdes priekšsēdētāju un Finanšu nozares asociācijas pārstāvi Viktoru Balbatu. Labdien, Viktor! Labdien! Un tad šodien mēģināsim runāt par vienu no tādiem, ka biznesa veidiem vai nezinu, elektronisko banku vai kā savādāk latviski, vai arī jaunu uzņēmumu vai finanšu uzņēmumu, nu, kas ir līdzīgs bankai un ar ko, teiksim, Eiropā un pasaulē jau nodarbojas salīdzinoši ilgi. Bet pie mums ir tāda, kā varētu teikt, pat stagnācija, varētu kaut kādā mirklī pat runāt par šī biznesa veidu vai kā savādāk. Tāpēc varbūt sāksim, kas tad ir fintečs pareizi runājot vai kā to tulkot latviski? Ko tas nozīmē un kas tāds ir? Jā, Aini, tiešām tas, ko mēs saukt par fintechu, jeb fintech, mēs varam to iztulkot tiešā tekstā latviešu valodā kā finanšu tehnoloģiju uzņēmums, kas nu, dažiem paliek skaidrāk, dažiem nē. Tas ir pēc būtības uzņēmums, kurš attīsta finanšu pakalpojumu, jautājums tikai kādu. Mēs redzam, maksājums ir finanšu pakalpojums, aizdevums ir finanšu pakalpojums, ja? Arī ap tiem pakalpojumiem arī grupējās tie fintech uzņēmumi. Un ar mērķi padarīt viņu, nu, teicamu klientam ērtu ar tehnoloģijas palīdzību. Jā. Nu, respektīvi, tas ir uzņēmējs, tas bija tā, nu, respektīvi, tā uzņēmējdarbības lieta ir, nu, kaut kas līdzīgs bankai? Varētu tā teikt, banka, es teiktu jā un nē, ja, jo banka, arī klasiska banka, viņa sniedz finanšu pakalpojumus. Banka ir finanšu pakalpojumu sniedzējs. Vienkārši bankā parasti, kā mēs saucam, universālā banka, kā mēs sakam, var saņemt visus pakalpojumus. Gan karti, gan kontu, gan kredītu mājoklim, gan kredītkarti, gan kredītu patēriņam. Fintech uzņēmumi parasti, kad viņi ir vispār sākušies, ja, un arī joprojām, viņi ir izvēlējušies, piemēram, vienu tādu pakalpojumu. Vienu gabaliņu no bankas gabaliņu, pakalpojumu. Cenšas izdarīt viņu teicamu, jo, protams, bankas, un mēs par to esam runājuši, runājam daudz, banku tās izaicinājums, bankas ir palikušas lielas, ļoti regulētas, ja, un jā, daži mūsdienīgi programētāji un pāris mūsdienīgi un tā teikt ambiciozi uzņēmēji varbūt vienu atsevišķu pakalpojumiņu var izdarīt ātrāku, lētāku un teicamāku nekā pat lielas bankas. Jā. Varbūt kāda ir nedaudz tā vēsture, mēs šeit esam pieraduši runāt varbūt pēdējos gados, ja, ka ir šie finanšu pakalpojumu sniedzēji, kas nav bankas, ja, vai ne banku sektors. Bet citur pasaulē kā ir? Sen, nesen? Diezgan sen, es teiktu. Ja paskatīties, viens interesants piemērs, ko nesen, kas nesen bija arī virsrakstos Bloombergā, ir tāds uzņēmums Klarna AB, tas ir Zviedrijas uzņēmums, fintech uzņēmums, viens no visvērtīgākiem no investoru viedokļa uzņēmumiem Eiropā pašlaik. Viņš bija dibināts 2005. Gadā. Tas jau ir, nu, gandrīz 15 gadus atpakaļ. Ja? Virknē fintech uzņēmumu, kuri ir padarījuši, teiksim tā, arī, piemēram, patēriņa kredītu vai ātru kredītu vieglāku un ātrāku ir dibināti 2009. Gadā, 2010. Gadā, ja, kas jau arī ir gandrīz desmit gadus atpakaļ. Ja. Arī tādi uzņēmumi, kā varbūt skatītājiem zināmi, tad TransferWise, Igauņu dibinātāji, pašlaik tas ir Anglijā reģistrēta kompānija, ja, arī ir dibināti vairākus gadus atpakaļ. Tā kā īstenībā tas, kas, nu, brīžiem liekas, ka ir joprojām tā kā jauna lieta, ir labi aizmirst, jau ir labu laiku atpakaļ. Protams, salīdzinot ar banku ciklu, bankas ir viena no vecākām nozarēm pasaulē, ja, skaidrs, ka 15 gadi ir šaurs maz termiņš, bet tomēr tie tiešām nav divi vai trīs, veseli 15 gadi atpakaļ pirmie fintech uzņēmumi. Skaidrs, ja mēs salīdzinām tehnoloģijas un lietas, nevar salīdzināt, kas bija 15 gadus atpakaļ un kas ir šodien. Varbūt
būtu, kāpēc, jūsuprāt, tieši uzņēmumi veidot? Labi, mēs skaidri tagad mēģinām nodalīt to, ka tas ir kaut kāds konkrēts pakalpojums, tas, ko arī sniedz banka, jo daudz jau nesaprot, kāpēc man vispār jāiet. Ir, ko es iegūšu, kad es iešu, kad es būšu šī uzņēmuma klients vai šī pakalpojuma klients, kurus sniedz šis finanšu uzņēmums, ja tā var teikt, ja? Vai finanšu pakalpojumu uzņēmums, vai pat finanšu starpnieks, viņš kaut kādā ziņā varētu būt. Tad kādi, nu, kāds tad varbūt tas jautājums varbūt pārfrāzēšu, tad kādus tad pakalpojumus, cik tas ir, nu, kādus pakalpojumus man kā parastam mirstīgam, nu, ko es to iegūšu, kāpēc man nebūtu jāiet uz banku, bet jāiet uz šo jaunu uzņēmumu, kāpēc? Jā. Viss ir... Nu, kā tieši tas varētu strādāt, varbūt nedaudz precīzāk, kā es saktu ar to, ka es priekš sevis nosauktu tādus, varbūt, četras grupas fintech, un tad paskaidrošu, kādi ir tie pakalpojumi, un attiecīgi, kam tad viņi var būt, kā jūs sakat, parastam mirstīgam, kas viņš tur var atrast, ko viņš tur var atrast. Tas četras grupas, ja mēs raugamies, protams, ne tikai Latvijā, bet vispār Eiropā, jā, četras grupas sekojošais. Tas ir maksājumu fintech, jā, un jā, ir kolēģi, arī man nozarī kolēģi, kas saka maksājumu SIE vai tā saucamais maksājumu pakalpojumu piegādātājs nav fintech, nu es nepiekrītu. Visā Rietuma Eiropā un pasaulē arī vērtīgākie no šobrīd Eiropā un Amerikā aizsošiem fintech uzņēmumiem ir vai nu dibināti, ka maksājumu pakalpojumu sniedzējs, vai arī joprojām paliek, ka varbūt nedaudz, ko nozīmē vērtīgākie, cik tas ir skaitļos? Tie ir miljardi. Tie ir miljardi. Teiksim, nu, ja mēs atgriežamies pie tā pašas Klarna AB, kam daļa viņu biznesa ir maksājumu biznesa, ja, viņu vērtība šobrīd ir ap 5 miljārdiem dolāru. Ja, salīdzinot to ar jebkuru radītāju, tur valsts IKP vai kaut ko tāds milzīgs cipars. Tātad tie ir maksājumi pakalpojumi. Otrs varētu būt finansēšana, jebkāda veida finansēšana. Es tajā grupā lieku pašlaik. Nu, respektīvi kreditēšana. Jā, vai tas ir ātrais patēriņa kredīts, vai tas ir nebanku kredīts biznesam. Jebkas, kas nodrošina, kur pamatmērķis ir ļaut vienam cilvēkam aizņemties no otra. Ja? Nu, tā kā starpniecība finansēšanā. Praktiski, jā. Un trešā grupa, es teiktu, tāda liela grupa ir, viņus mēdz saukt digitālās bankas, jeb neobankas. Tur iet visi Revoluti, Monzo, ļoti daudz Anglijā veiksmīgu spēlētāju. Jā. Un ceturtā grupa, es to sauktu tāda RegTech, ja, Regulatory Technology. Ja, ka tas ir tehnoloģijas, kas orientētas uz bankām kā uz pircējiem. Ja, uz bankām kā uz klientiem. Uzskan, ja, banka, klients, šim uzņēmumam, klients, banka. Banka, ja, jebkurš likuma subjekts, kam piemēram vai nu AML jomā, vai nu klientu akceptēšanas jomā, kreditu piešķiršanas jomā, ir ērtāk un lētāk paņemt šo te pakalpojumu. Es pateikšu piemēru kredit scorings. Ja, teiksim, katrā bankā, protams, ir savas kredit scoring sistēmas. Un tālāk Eiropā pastāv jauni RegTech kompānijas, kas piedāvā bankām ērtāku, ātrāku, lētāku, labāku, teiksim, modernāku sistēmu, ko var vienkārši paņemt gatavu. Un, nu, bija, tas būs tāds, ka sistēma uzņēmums vairāk kā IT pakalpojums. Tieši, tas nebūs tieši tik daudz finanšu, jau tur 50 uz 50, tur noteikti. Tieši tā, tas jau ir tāds drusku. Bet, nu, es priekš sevis, es, protams, es esmu baņķieris, jā, un tomēr runāju par fintech, jo pirmkārt gan interesējos, gan arī no bankas puses cenšamies atbalstīt, jā, šo te jomu un skatīties līdzi. Tā kā es nepretendēju uz pilnu patiesību, bet, nu, es priekš sevis definēju tādu četras grupas, ja. Un attiecīgi klients, kas parasti, nu, teiksim tā, parastais nodokļu maksātājs cilvēks, atkarība no tā, ko tad viņam vajag, ja, viņš servis ir pietiekams un izvēle ir diezgan plaša. Viņi ir, protams, daudz plašākā Eiropā, nekā viņi ir Latvijā, jo ir tirgus spēlētāji, piemēram, ir tāds N26 digitālā banka Vācijā, kurā dotajā brīdī, pat ja App Store sanāks lejuplēdēt šo te aplikāciju. Tā ir banka aplikācijā, ja? Jā. Tu nevarēsi to lietot. Viņš pateiks, tavam reģionam nav pagaidām piemērots, ja? Tā kā ir kaut kas ir piemērots, teiksim, ir Vācijai. Strādā Vācijā, Zviedrijā, Amerikā, Anglijā, bet vēl nav šeit, ja? Revoluts strādā šeit, Lietuvā. Nu, jā, jūs domājat tieši aplikācijas, mobilās aplikācijas, kas ir, teiksim, nu, ne visos reģionos viņi strādā, respektīvi ne visi šie fintech uzņēmumi strādā Latvijā. Nu, tā ir, jā.
Kādas varbūt ir problēmas, kā jūs uz doto mirkli redzēt, jo ir izskanējis daudz un dažādi viedokļi, kad viņi šos maksājumus SIA, nu, respektīvi, fundamentāli mēs pareizi saprotam, tad ir, mēs reģistrējam maksājumu vai reģistrēt SIA, kurš tad attiecīgā tirgu, vai nu tas ir Latvijas, vai tas ir Eiropas tirgu strādā konkrēti kaut kādās šādās četrās vadlīnijās vai konkrētā, nu, respektīvi, zem šīs četrām grupām ir konkrēti produkti, ja? Jā. Nu, ja mēs tā tieši sakam. Tad kādas jūs redzēt, varbūt ir dzirdēts kādas problēmas, jo ir izskanējuši viedokļi pēc mūsu finanšu sistēmas tagad vai kapitālā remonta tur niansēm vai valsti uzlabojumiem, arī ka šīs finanšu institūcijas vai šī ir kaut ka tur arī ir kaut kādas problēmas vai nav vai kā tiek atbalstīts vai teiksim jūsu banka atbalsta šo biznesu, jūs jau teicāt, ka jā, varbūt kaut kā konkrētāk jūs varētu izstāstīt, ko tad mēs riktīgi, kā mēs varam palīdzēt vai nevajag palīdzēt, vai viss ir labi vai ir problēmas. Šis ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums tiešām, Aini, jo es varu pateikt tā, ka bankas pamatā, arī tās bankas, kas Latvijā strādā, protams, katram ir kaut kāds savs leņķis, kā viņi skatās uz fintechu vai uz maksājumu kompānijām, bet pamatā mēs dzirdam, ka notiek sarunas par to, kā dibināt kopā akcelerators vai kā dibināt kopā kas kaut kāds lielas projekts. Nu, teiksim, kā dibināt kopā ar fintechiem vidi, kur var radīt vairāk fintekus. Bet, kad es runāju par atbalstu, es runāju par gaužām vienkāršām lietām, piemēram, konts. Ja? Šodien tiešām grūti, un to, es domāju, apstiprinās fintek pārstāvji, katras grupas fintekiem, vai tas ir aizdevuma platformas, vai tas ir aizdevēji, vai tas ir maksājumas ies, izmantot banku skaitu Latvijā kā plašu piedāvājumu, jo daudzi atsaka kontu, ja? Un mēs kāpēc atsaka varbūt nedaudz kāpēc? Es, nu jūs prāt. Es pateiktu tā, ka jūs tomēr arī jums ir strateģiskās attīstības komiteja attiecīgā institūcijā, jā. Kāpēc? Es uzskatu, ka un mēs par to runājam te jau arī vakar finanšu nozares asociācija, ka vairāk un vairāk dzirdam arī gan no biznesiem, gan no politiķiem konta atvēršanas reālies šodien Latvijā ir problēma. Ja, teiksim, gan vietējie uzņēmēji, ne tikai tie, kam ir ārvalstu biznesa, gan maksājumu pakalpojumu kompānijas, kas tagad ir licencētas šeit, Latvijā. Mums ir viens regulators uz visiem, kas saka, gan uz bankām, gan uz tiem pakalpojumu sniedzējiem, jeb fintekiem, kam nepieciešama licence, viņiem ir viens regulators FKTK, viņiem ir problēmas atvert kontu. Un atbildi glābājas tajā, ka, par ko, es domāju, vairāk un vairāk mēs runājam, ka mēs esam no citi iekāpuši citā grāvī. Ja, teiksim, izvairoties no riskiem, no kuriem ir jāizvairās, ja, kā mēs arī runājam arī varbūt iepriekšējos raidījumus, nedrīkst pieļaut, ka finanšu noziegumi notiek, nedrīkst pieļaut, kā notiek naudas atmazgāšana, bet ja rezultātā, nepieļaujot to, netiek atverti konti Latvijā licencētām maksājuma iestādēm. Kur jau ir licencēts, ja, kur tad jau nav. Vai Latvijas uzņēmējs gaida mēnesi kontu, tad, diemžēl, ir realitāte. Un rindas uz, kā mēs sakam, rindas uz izskatīšanu ir garas gan pie mums bankā, gan citur. Mēs priekš sevis mēģinam jūs domājat priekš banka mēs kā banka mēģinam tiešām propagandēt Eiropas tā saucamo uz risku balstītu pieju, kas nozīmē, ka a priori tu neatsaki kontu, piemēram, maksājums SIA uzreiz nē. Tu iedziļinies riskā, tu vērtē risku un ja risks ir iepšu tas scorings vai risks ir akceptējams, jā, tad tu atver kontu. Ja ir apstākļi, kāpēc tu nedrīkst izdarīt, tu pret klientu sāstu. Nu jā, bet tur iznāk nedaudz pretruna, ja jau man ir valsts nolicenzējusi vai noreģistrējusi, un man nevar. Jā, tur, tad, par Latvijas licencētiem tiešām cenšamies atvert un atbalstīt, jo redziet, Aini, kur tas paradoks, jā. Jebkurš fintech, ir tieši maksājumu pakalpojums, viņš jau prasa banku. Nu kā, viņi iedod skaistu aplikāciju, ātru servisu, patikamu IT stāstu, patikamu pieredzi klientam, bet nauda glabājas core konta bankā. Un ja mēs esam par, piemēram, par maksājumu pakalpojumu fintechu,
bet viņi nevar dabūt kontus bankā, tā lieta vienkārši nestrādā. Vienkārši nestrādā, jā, nav viņi spiesti iet uz Lietuvu un citur un meklēt kontus citās valstīs, jā. Varbūt nedaudz mēs sākām runāt arī par bankām, aizskarām banku tēmu un licencēšanas tēmu un visu to kopējo, varbūt mūsu Latvijas Republikā ne tik labvēlīgo vidi, kaut kādā mirklī jācer, ka būs labvēlīgāk ar laiku, bet banku konkurenti šie uzņēmumi ir, nav. Jo ir jau tādas maksājuma iestādes, respektīvi, es pareizi saprotu, ir licencējis, nu, mēs varam arī nodibināt maksājuma iestādi, saņemt licenci arī kontu atvēršanai. Jā. Jā, un tad mēs iztiekam bez šī bankas pakalpojuma, mēs ņemam tikai kaut kādus konkrētus IT pakalpojumus, kur ir šī platforma, kur stāv šie konti. Nu, tā tieši runājot, jā, tur nopērkam šo, nopērkam šo platformu un veram vaļā kontus, esam saņēmuši licenci. Konkurēt, bankas izkonkurēs, neizkonkurēs laiku. Mana pozīcija tāda, es noteikti neesmu no tiem, kas saka, ka fintech nav banku konkurenti. Protams, ka ir, bet es teiktu pat ne konkurenti, bet tādi izaicinātāji, ja, kā banku izaicinātāji. Redziet, ja vienkārši paņemt, ka piemēram to maksājumu to nu, pirmo to maksājumu. Tas ir viens, un viņi droši vien ir savā ziņā kaut kādam segmentam konkurenti. Ja mēs paņemam finansēšanu, piemēram, nebanku finansēšanu biznesam, ja, vai nebanku līzingu vai kaut ko tam līdzīgu, es domāju, cipari runā paši par sevi, ka viņi ir konkurenti, kamēr mēs šeit runājam, ja, ka viņu portfeļi aug, un tas nozīmē, ka apliecina vēlreiz to pašu, ka biznesam un privātpersonām ir nepieciešama mūsu ekonomikas izmēra, mūsu ekonomikas reālais ir nepieciešama pat papildus finansējuma, un ja bankas nespēj nodrošināt, to dara citi. Tā kā tas ir, es pateiktu, pat spilgtāks piemērs par konkurentiem, ja? Tie fintech uzņēmumi, kas padara aizņēmumu pieejamāku, aizdevumu pieejamāku vai ērtāku. Ja? Bet uz priekšu raugoties, es domāju, ka vēlreiz paradoks ir, kur ir īpaši lielās bankas, visas bankas, viņam ir daudz vairāk pieredzes pāri krīzēm. Un, nu, tik, jā, tieši tā. Viņam regulācijas spieda būt, regulācijas ir ļoti daudz, bet spieda būt atbilstošiem, teiksim, visādiem gadījumiem, riskam dzīves, gadījumiem jā. Dzīves. Jā. Daudzi fintechi nav vēl īsti piedzīvojuši, teiksim, tā, globālās nu, krīzes un tā. Un bankām šī varētu būt iespēja. Un bankam vairāk resursu, ja mēs pastāmies lielo banku peļņas radītājus, tas ir lielāki, tas ir tie paši miljārdi, kas var būt ieguldīti. Problēma tāda, ka tas kaut kā nenotiek. Kā teiksim, nu, kā, piemēram, kā mēs redzam tirgus, kas ir akciju tirgus, vērtē Revolutu 20 reizes apgrozījums. Jā. Apgrozījums, piemēram, ir 50 miljoni un vērtība ir 1,5 miljārdi. Ja? 20 reizes apgrozījums. Un, bet tai pašā vietā iespējams neperk kādas lielas bankas akcijas, ja? Nu, ka tomēr, ka tas tirgus kaut kā svārstas, investora tirgus, ja? Viņš kaut kā svārstas, viņš tā kā vairāk kaut kā tic, atļaušos pateikt, ka fintechi spēs to klientu daudzumu apkalpot labāk, ja? Šī ir, es domāju, ja, kad respektīvi tie jauni uzņēmumi vai šie finanšu uzņēmumi, viņi tā kā ir konkurenti, tomēr, un kad uz kaut kādu īslaicīgu periodu viņi varētu būt dārgāki un viņi jūs ieguldīja vairāk. Viņi jūs ieguldīja vairāk, resursu piesaista vairāk un tā. Tāpēc es domāju, ka bankam, protams, jāuzmanās, bet bankam joprojām ir, kas saka, nav pēdējais vilciens aizgājis, gan peļņa, gan pieredze, gan regulācija. Jā, to mūsu vidē pasniegt kā tādu konkurences spējīgu, jā, tad bankas var savu daļu tur saglabāt noteikti. Nu, kā jūs redzēt, tagad varbūt arī jums konkrēti, nu, ja tad, protams, no konfidenciāla informācija, ir jau arī bankas noteikti, nu, es redzu pēc šīs dienas sarunas, kad nu, bankām tā kā būtu jāatbina kopuzņēmumi ar šiem fintekiem, tur, kur bankas pakalpojums klibo, vai, teiksim, tur, kur viņš ir dārgāks, tad noteikti tur izdevīgi būtu sadarboties, jo tajā tirgu, kas finanšu tirgus Latvijā, es domāju, ka tik daudz bankas, cik mēs esam, tāpatās ir konkurence starp bankām par klientu un šie visi risinājumi, kas ir digitālie risinājumi, kad, nu, jebkur pasaulē šis jaunu uzņēmumu strādā, lai bankai nodibinātu filiāli, tur nezinu, kur tas ir vesels pasākums gadiem, jā. Ja es pareizi saprotu, lai kaut kāds Revolūts vai kaut kāda cita tā elektro, nu, digitālā banka nodibinātu filiāli, tas ir tā, nu, tāks daudz vienkāršāk, ka šī procedūra varbūt ir kaut kādas vadlīnijas, varbūt tieši no finanšu nozaru asociācijas ir kaut kādas lietas, ka
kad nu, vajag tā kā atbalstīt šo lietu, jo nu, tā finanšu tirgus jau mēs nekur neliksimies, kur mēs tās bankas liksim Latvijā. Nu, viņiem jau kaut kā būs jāstrādā, kaut kā jāfienojas. Es tiešām arī pats, kā aktīvi darbojas finanšu asociācija, un es apņemos šo jautājumu tur virzīt arī uz priekšu, jo es domāju, ka mums jāredz vairāk biedri finanšu nozares asociācija, kas nāk no fintech. Ja? Mums jābūt kaut kur tuvāk. Ja? Teiksim, tas nav, kas saka, karš pret mašīnām, ja? kā Hollywood filmās, ja? Ka šeit ir tehnoloģijas un te ir vecās bankas. Es pateiktu tā, protams, neizpaužot kādu komerces noslēpu, bet skaidrs, ka sadarbojoties ar kādu, kam ir kaut kas izdodas drusku labāk, bet tev ir arī savi resursi, skaidrs, ka tur ir potenciāls. Un vēl joprojām Latvijā, kā Eiropas dalībvalsts un banku savienības dalībvalsts, vēl joprojām ir ļoti, ļoti liels plus bankas licencei. Un tā atšķirība no neregulētiem fintekiem. Un tas plus ir depozītu piesaistē. Jo piesaistīt depozītus var licencēta banka Eiropā. Un viņi var piesaistīt visa Eiropā un izmantot tā saucamo garantiju fondu 100 000 eiro katram noguldītēm. Šīs resursi joprojām, es uzskatu, ir lētākais pieejamais. Ja? Un, protams, ja piemēram, ir kāds fintechs, kas attīsta kreditēšanas biznesu, viņš šobrīd nevar piekļūt tam. Viņam ir jāiegūst bankas licence. Jā, tas ir... Vai nu jādibina ar banku kaut kāda miedarbība. Ja? Un tur es redzu, ka mēs varētu sagaidīt kaut kādu sadarbību. Jo vieniem it kā sanāk kaut kas ātrāk un labāk, bet viņiem nav tik lēts resurs. Otriem, ok, varbūt viņus stipri izaicina un tā, bet tur ir ļoti daudz kapitāla, ļoti daudz regulācijas un piekļuva lētam resursam, kas ir no Eiropas noguldījums. Vai Latvijā ir šī tendence vērojama? Tieši šī, nu, šī resursa vai tas ir vairāk Eiropā? Es domāju, ka tas, kas Latvijā jau notiek, un arī mēs bankā to darām, un vēl ir privātā kapitāla bankas, vietējās bankas, kas to dara, viņas izmanto jau to fintiku, kas ir Vācijā un Austrijā piekļuvot pie tā saucamam depozita platformām, kas akumulē depozitus. Tas ir vēl cits instruments. Jā, bet starp bankām un fintechu es pagaidām nenosaukšu tādu piemēru, bet man liekas, ka tur, kur ir loģiska ekonomika, ka tur varētu sanākt kaut kas. Jā, ja mēs nedaudz par nākamotas perspektīvas skaidrs, ja mēs runājam par tām lietām, kas notiek Latvijā, tad uz doto mirkli, ko dara tie uzņēmumi, ir jau mums tie maksājumi SIA. Nu, tad viņi nāk kaut kā aktīvi tiek veidoti, jo mums diezgan liels resursu attiecībā mēs esam runājuši, kad ir attīstās tehnoloģijas, respektīvi es uz telefonu varu nospiest enter un man kaut ko izdomā labāk. Mums iet raidījums uz beigām, tāpēc varbūt kā jūs skatāties, jo bankām principā arī ir šie resursi. Es arī varu nospiest kā attiecīgā bankā, tur kaut ko ievadīt kodu un viss, tad šie uzņēmumi, kas ir ko šos pakalpojumus sniedz, es nezinu, aplikācijā, viņi būs ātrāki, lētāki vai kā jūs redzēt? Un kur ir tā konkurences pazīme? Jo man ir tur, nezinu, jebkura banka, es tur ienospiežu enter, tur kodu ievedu un viss labi. Tad kā man kā klientam, nu kā es varu, kāpēc man jāiet uz to fintechu? Nu, tur būs ātrāk, lētāk, man tā poga. Es noteikti kā arī tipiski kā banķieris, es tā neaģitēšu idejiski es teiktu tā, ka bankas, un tā ir atkal drusko, ja mēs runājam, paliekam Latvijas tematikā, ja, es domāju, ka mēs redzam situāciju, un to apstiprina daudzi nozarē pārstāvji, ja, ka mēs redzam situāciju, ka tā regulācija bankām un tā risku pieeja ir nospiedusi bankus cita grāvī. Ja. Mēs daudz vairāk nodarbojamies ar regulāciju, ar sarakstīšanos, ar plānošanu, ar domāšanu, nekā ar savu pakalpojumu idealizēšanu, uzlabošanu. Ja. Tas ir tas, ko dara fintechs, kamēr mēs daram to. Bet fintechiem ir savi izaicinājumi, bet viņi tikmēr dara. Un cipari vienkārši runā paši par sevi. Nu, ja tur tai pašai Klarnai ir 80 miljoni klientu, 80 Brod. Miljoni. Ja, var vienkārši pasteikties publisko informāciju, kurai bankai ir tik daudz klientu. No, ja. Tā kā man varbūt grūti pateikt tādu konkrētu piemēru par konkrētu Latvijas pilsoni. Bet cipari, ja pavērtēt drusku, cik klienti jau ir izvēlējušies to un paliek bankās, bankam ir izaicinājums un regulācija.
lai paliktu tā, ka bankas saglabā kaut kādu tādu competitive advantage, jā, ka viņu sauc, ja, nu tad kaut kas steidzami jādara, kaut kā tam bankām jāļauj strādāt. Ja, jo tie jaunu uzņēmumu, respektīvi tie finanšu uzņēmumi jau arī neizdzīvos bez tās banku platformas. Tur tā lieta. Bet, ja bankas, banku nebūs, tad arī viņu. Nu, ja bankas sanāk... nodarbosies tikai ar regulāciju, nevis ar klientiem, tad klienti turpinās migrēt uz fintech uzņēmumiem, jā, bet fintech uzņēmumiem vajadzēs bankas. Un tad būs drusku apburtais loks. Viktor, paldies, ka atnācāt. Skatītāji, paldies, ka skatījāties. Turpmāk noteikti turpināsim šo finanšu diskusiju, tāpēc varbūt arī kādreiz aiziet uz banku, nespiežiet tikai enter. Paldies, ka skatījāties, redzēšanos.